Re, viss ēters ir te! Koalīcijas sadarbības padome nu pat beigusi spriest par to, vai nepieciešams pagarināt ārkārtas situāciju pēc 11. janvāra, un tieši tagad vajadzētu sākties arī preses konferencē, kurā politiķi informēs par lēmto. Un tiklīdz būs zināms jaunākais, par to arī ziņosim, un jaunākā informācija arī mūsu ziņdienas sociālajos tīklos. Bet gaidot politiķu lēmumu, ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs šorīt raidījumā Rīta Panorāma pauda, ka pie līdzīgas saslimstības ar COVID-19 citās Baltijas valstīs uzņēmējiem ir plašākas iespējas strādāt. Un šādām iespējām jābūt arī Latvijas uzņēmējiem. Tas ir atrakcijas iekštelpās, ja, tās pašas arī daudz pieminētās azartspēles, ja, kur var uzlikt skaidru regulējumu, kuros būtu iespējams strādāt. Ja, jo mēs no ekonomikas ministrijas esam veikuši nu, datu analīzi un redzam, ka latvieši šajās svētku brīvdienās un arī pirms tam ļoti aktīvi brauc uz Lietuvu, brauc uz Igauniju, ģimenes pavadu laiku un saņem tos pakalpojumus, kur šobrīd Latvijā ir liekti. Un Latvijas televīzijai neoficiāli zināms, ka lielākās domstarpības koalīcijas sanāksmē bijušas par to, kā veicināt senioru vakcināciju, par FFP2 respiratoru un paštestu ieviešanu un dažādu ierobežojumu loģiku.